Šodien Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā pirmo reizi tiks pasniegta Cimzes balva, bet turpmāk to ik gadu piešķirs divās nominācijās – vienam pedagogam mūzikas un dejas jomā un vienam mākslas un dizaina jomā. Viens no šīs balvas mērķiem ir stiprināt pedagogu profesijas prestižu, bet pats Cimze savulaik ir teicis, ka ne tas, ko viņš var, bet kā viņš to var, padara skolotāju par meistaru savā amatā. Jānis Cimze par skolotāju ar lielo burtu tiek saukts tādēļ, ka savulaik viņa darbības laikā, kad viņš strādāja Vidzemes skolotāju seminārā, pirmo reizi tātad pedagogi ieguva profesionālu izglītību, tai skaitā arī mūzikas jomā. Viņa vārds ir tā vērts, lai iemūžinātu balvā, proti piešķirot Jāņa Cimzes balvu izcilākajiem kultūra izglītības pedagogiem. Šajā gadā šāda balva tiek rīkota pirmo reizi ar nolūku parādīt plašākai sabiedrībai mūsu izcilos kultūra izglītības pedagogus, kuri ir strādājuši ilgi šajā jomā. Tad šogad pirmie, kas saņem šo Jāņa Cimzes balvu, ir divi skolotāji. Viena no tām ir Emīla Dārziņa mūzikas vidusskolas pedagoģa Ilze Treja, un otrs ir pedagogs no Jūrmalas mākslas skolas Antons Vaivots. Abi skolotāji ar milzīgu darba pieredzi, viens mūzikas, viens mākslas jomā, par kuriem pozitīvi atsaucas gan pedagogi, tātad amata brāļi, gan vecāki, gan arī paši audzēkņi, kuri šo skolotāju vadībā tātad izzina mūzikas un mākslas jomu padziļināti un gūst arī labus rezultātus gan Latvijā, gan ārpus tās. Šis ir tas pirmais gads. Tad ir pirmie divi skolotāji, kuri iegūs šo balvu, kļūs vēsturē par pirmajiem pedagogiem, kuri ir saņēmuši šo balvu.